Re, viss ēters ir te! Tāpat kā citviet Latvijā, arī Liepājā pēdējā laikā Ukrainas notikuma iespaidā aktīvi tiek meklēti risinājumi, lai pasargātu civiliedzīvotājus no iespējama militāra apdraudējuma. Patvērtņu vajadzībām piemērotu telpu gan pilsētā ir maz, un tajās vietas pietiktu nepilnai desmitajai daļai liepājnieku. Nepieciešamības gadījumā iedzīvotājus evakuētu ārpus pilsētas. Liepājā šobrīd dzīvo turpat 68 tūkstoši cilvēku. Gadījumā, ja sāktos karš, pašvaldībai būtu jāparūpējas par viņu drošību. Tāpēc šogad uzsākts darbs pie visaptveroša civilās aizsardzības plāna. Un tā kā valsts 2008. Gadā atteicās no bumbu patvērtņu apsaimniekošanas un uzturēšanas, šobrīd tūlītējai izmantošanai gatava nav neviena no šim nolūkam piemērotajām būvēm. Pilsēta šobrīd vērš uzmanību uz to, ka iedzīvotāji šādos gadījumos primāri jāevakuē ārā no pilsētas, nevis jāliek bumbu patvertnēs. Un šis nav tikai pilsētas viedoklis vai pilsētas nostāja, šīs ir arī bruņoto spēku vadlīnijas, aizsardzības ministrijas vadlīnijas un dzīves pieredze arī rāda šo pašu situāciju, diemžēl, Ukrainā. Iesaista noteikti būtu evakuācijas pasākumu īstenošanā, lai gan atbildīgai par to būtu pašvaldība. Noteikti mēģināt atbalstīt šo te pasākumu ar transportu, cik nu tas ir iespējams. Pašvaldība rēķinās, ka daļa iedzīvotāji kaut kādu iemeslu dēļ nevarēs vai negribēs evakuēties. Tādiem gadījumiem apzinātas patvertnēm piemērotākās būves. Par tādām atzīti 19. un 20. Gadsimtu mijā celtie Liepājas forti. Mums šī viena no tām mēkām. Un šīs patvērtnes viss tiks uzskaitīts un apsakots, lai mēs saprastu, cik daudz mums ir kaut kas ir jāiegulda. Un šī viena no piemērotākām no stāvokļa, kādā viņa ir uz doto brīdi. Un tālāk jau cilvēku aizsardzības plānā tiks aprakstīts, cik viņa ir ietilpīga un kādā veidā un kas te varētu norisināties. Šī konkrētā fortifikācijas būve atrodas stadiona Olimpija teritorijā un daļēji ir atjaunota un pielāgota cilvēku īslaicīgās uzturēšanās vajadzībām. Taču pārējie forti šobrīd nav ne tuvu tik labā stāvoklī. Patvertnes, bumbu patvertnes, kā tādas klasiskā izpratnē, ko mēs varbūt esam pieraduši redzēt filmās, man uzreiz jāsaka, ka nav tās, kas varbūt vecākai paaudzei prātā ir saglabājušās no padomju laikiem, kas tika būvēts pie katras rūpnīcas klāt. Jā, tādas telpas arī šobrīd šo bijušo rūpnīcu teritorijā ir, bet viņas atrodas privātajā īpašumā. Divas šādas patvertnes ir rūpnīcas Liepājas Metlurgs un viena fabrikas Lauma teritorijā. Patvertne savulaik izbūvēta arī pie reģionālās slimnīcas, bet tajā vietas pietiek tikai slimniekiem un personālam. Tāpēc tai iedzīvotāju daļai, kas kara gadījumā izlemtu nevis evakuēties, bet palikt pilsētā, jārēķinās ar faktu, ka fortos patverties no uzlidojumiem varēs vien aptuveni 6000 cilvēku. Pārējiem turpat 62 tūkstošiem nāktos sēdēt namu pagrabos vai tomēr pamest pilsētu. Argots Pakalns, Jānis Goldbergs, Justs Kurvins, TV Kurze.